Podra Līne bija maza meitenīte, kad viņu sētā iebrauca cilvēkmērītāji. Tā 1936. Gadā Piebalgā sauca profesora Prīmeņa vadītās ekspedīcijas. Katru bildēja, mērīja, anketās pierakstīja, ar ko slimojusi ģimene, kāds izskats. Šie dati padomju gados nosargāti, tagad digitalizēti. Šovasar seno pētījumu Rīgas Stradiņa universitātes mācību spēki un studenti atkārto ar mūsdienu metodēm. Un Spodra ir pirmā, kur atkal tiek svērta un mērīta. Nu, droši vien kādu 4 gadi bija, vai arī nebija, nezinu, jo man tēvs arī nestāstīja par to mērīšanu. Citi vietējie sanākuši, jo savulaik mērīti viņu senči, un kā jau piebaldzēni dzen jokus arī rindā pie ārsta gaidot. Es no senčiem paņēmu visu labo, viņiem palika sliktais. Un otrs ir tas, ka mēs visi esam gudri runātāji, tā kā man noviem nav gēnos. Man šķiet, ka šī ir vērienīga iespēja, kaut kas ekskluzīvs, būt daļai kripatiņai no vēstures momentu. Jā. Vispirms jāaizpilda anketa un pat tās jautājumi ļauj daudz ko pateikt par piederību novadam. Vai tev bērni no meža zvēriem, vai tev garšo rūkcaus, vai tev patīk kaulēties, vai tev patīk lielos cilvēkos. Cits šī pētījuma iespaidā ir pat ciltskoku savu sācis zīmēt un diezgan arī tālu ticis. Un meklējus piebaldzēnam vienmēr tā piedrības sajūta ir bijusi ļoti svarīga. Bet studentiem pētījuma veicējiem mirdz acis. Galvenais ir salīdzināt to, kā bija pirms tiem 87 gadiem un kā ir tagad. Kā cilvēki ir mainījušies pa šo laiku, kādas ir tās iezīmes, kas ir palicis nemainīgi. Kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas pilnīgi noteikti tāds nav bijis. Un tāds, teiksim, tik komplekss, kas ietver dažādas orgānu sistēmas, ne tikai ķermeņa uzbūvu, bet arī elpošanu, asinsritu un arī ģenētisko testu, tik komplekss arī noteikti nav bijis. Asins analīzes ļaus izdalīt piebaldzēnu genomu un noteikt saslimšanu risku, bet 3D skenēšana katra dalībnieka izskatu saglabās paaudžu paaudzēm. Pateicoties digitālajām iespējām, tagad var teikt, ka šī pētījuma dati būs mūžīgi. Aiki Inza, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.